Pēc 8 mēnešiem stāsies spēkā vietējo pašvaldību referendumu likums, kas paredz iedzīvotāju lielāku līdzdalību lokālu jautājumu risināšanā. Iedzīvotāji reģionos atzīst, ka īsti nav dzirdējuši par šādu iespēju, bet dažādas pretenzijas pret notiekošo vietvarās ir. Vairāk Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Ja iepriekšējās sabiedrības līdzdalības mehānisms pašvaldībās bija pamatā sabiedriskās apspriešanas, tad tagad no nākamā gada 1. janvāra, stājoties spēkā vietējo pašvaldību referendumu likumam, iedzīvotāji varēs ierosināt vietējas nozīmes referendumus savā pašvaldībā. Ja runā par problēmām, kuras iedzīvotāji saskata, tad piemēram Latgales pusē cilvēkus vairāk uztrauc apsaimniekošanas cenas. Īre par īres, piemēram, šito te maksājumiem siltuma. To, kur ļoti lielas cenas. Es domāju, ka tā ir ielu kārtība, tā ir atkrituma apsaimniekošana. Tas būtu noteikti par māju siltināšanu pilsētās. Samazinot Riekana gan dzīvokļiem. Lai būtu pilsēta sakortēta gan, nu, kā tas ir, ielas, jā. Lai būtu kādas interesanti bārņiem, jauniešiem, nu, centri kādas šī, nu, zaturbotis. Apkaimju līdzdalību un līdzaktivitāti pār iedzīvotāju konsultatīvajiem padomēm. Tikmēr Kurzemes pusē ļaudis norāda uz nesakoptajiem ceļiem. Ielas varbūt varētu vienkārši remontēt vairāk. Nu, šobrīd jau ir traki izbraukt, jāsaka, ja? Bet, nu, kad pabeigšu šitos, var jau citas ielas arī taisīt. Nu, varbūt stāvvietas automobīļiem arī varētu būt vairāk bezmaksas. Būtu forši, ja kāds spētu piesaistīt uzņēmējus, atbalstīt sportu, izdarīt tādus labvēlīgākus apstākļus. Jo mums ir viss, mums tikai vajadzīgs tā, lai būtu finansējumi vairāk. Līdzīgi ir Vidzemē, Jūrmalas iedzīvotājus uztrauc kopējais ceļu stāvoklis, par ko arī būtu gatavi iet un rīkot vietējas nozīmes referendumu. Sakārtot ceļus, tad arī viss sakārtosies. Labprāt piedalītos, jo ceļi labāki nekļūst. Protams, ceļi, kā vienmēr, Jūrmalas šitā galvenā iela tā ir drausmīga. Nu, nesaku nemaz pa mazajām ieliņām, ja? Tomēr ne ceļu remonti, ne pasākumi pašvaldībās nav tas, par ko likums ļaus rīkot referendumus. Ir noteikti kritēriji, un tie ir par pašvaldības ilgtspējīgas attīstības stratēģiju vai tās grozījumiem, par noteiktu kategoriju sēku būvniecību un arī rosinājums par domes atlaišanu. Lai varētu rīkot referendumu, sākumā jāsavāc noteikts parakstu skaits, lai to ierosinātu, un tikai tad var rīkot vietvāras referendumu. Diāna Ābotiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Sadarbībā ar LRT, LRT Plus un TV Kurzeme.